Re! Viss ēters ir te! Pirms 10 gadiem atjaunotais Latvijas Radio Big Bands uz Liepājas koncertdārza skatuves kāpis reti. Tāpēc koncerta nosaukumā tika likti vārdi atkal satikšanās Liepājā. Atgriešanās Putvēņos tā bija arī Big Banda vadītājam, kurš savulaik saņēmis festivāla Liepājas Zinters Grand Prix. Laiciņš jau ir pagājis, ne? Vieta jau tā pati, bet es domāju, ka izdevies ir ļoti labi. Uz skatu spēlēt ir komfortabli, arī skaņas ziņā. Skaņdarbi kā tādi jau ir atskaņoti dažādās formācijās un programmās, bet šoreiz liekot kopā, mēs piedomājam par Liepāju. Arī ir atsaucis uz Kredo, uz Remix, un mums pievienosies arī Aivars Hermanis. Hermanis pauda gandarījumu par iespēju muzicēt kopā ar maestro un, kā viņš pats uzskata, Latvijas labākajiem mūziķiem. Vēl jau vairāk vietā, kurā viņš pats savulaik pirms vairāk nekā 50 gadiem sācis savu muzikālo karjeru, kā 8. Klases skolnieks spēlējot Putvēņu ballīšu ansamblī. Nu, tā sajūta mainās, cik pats paliec vecāks un citu pieredzi un tamlīdzīgi, bet nu, tā skatu, protams, ir lielā mērā saglabājis to leģendu, teiksim, tā aura un tie dēļa. Nu, tas tik tā, nu, viņi, protams, ir replika tās mājas, ja, bet mēs saprotam, ka viņi faktiski jau ar māju un tā, bet tur tas gars ir saglabājis kaut kādā veidā. Maestro kopā ar Big Bandu klausītājiem bija sagatavojuši ne tikai dziesmas, bet arī instrumentālo programmu ar skaistākajiem darbiem no teātru un kino mūzikas, kurus papildināja jestras un atraktīvas tēmas no laika, kad Raimonda Paula mūziku caurstrāvoja komponistam tik tuvais džess. Man jau tā ir mana profesija, es vienmēr jūtos labi, kad es atrodos pie klavieram, es vienmēr jūtos labi. Tagad es ļoti daudz pats koncertēju, lai gan es domāju, ka arī šie koncerti Liepāja iespējams, ka man vairs es tālāk nekur sevišķi nebraukšu. Man kopā spēlē tam lielu orķestri, jā, Big Band, tā ir bauda. No maestro populārākajiem darbiem koncertā izskanēja Mežrozīte, Meitene ar kallu ziediem, Baltā saule, Nenes zvaigznes istabā, Liepājai, Pēdējā lapa un arī melodija no kinofilmas Ilgais ceļš kāpās. Argots Pakauns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.